Rozēm! Rozēm! Vēl gājas šķīvis stāv! Ko tu biedēji godīgus cilvēkus? Vai tad tev ālašim jāpielavās klusi kā pelei? Nevajag tik skaņi dziedāt, un pēc tam vēl šķīvi. Tad arī dzirdēsi, ka cilvēki nāk. Klau, bet kam tev tā slota? Nu, tu tūlīt lidos prom vai paliks vēl kādu laicību? Ai, cik asprāti. Tu zini, šito joku jau es 1000 reižu esmu dzirdējusi. Nu labi, bet ja nopietni, nu kam tev tā slota? Lai būtu savādāk. Lai būtu paļāvums pārdā. Es negribu vairs spēlēt vecos silmečus, ko katrs latvietis zina no galvas. Es negribu, ka mani aplej ar ūdeni. Un es vispār negribu būt tā tomuļu māte. Tā. Nu. Klau, bet kas tā tu gribi būt? Esam. Ieviņa. Tu Un ieviņa. To gan es gribētu redzēt. Nu, tad zini, paskaties, es savu uznācienu esmu jau samēģinājusi, jo tā. Mēs svinam šajā vakarā, mēs skaidri zinām, mūsu kristā prātā. Mēs skaidri zinām, mūsu kristā prātā. Ar tālēm alu, mēs paši svinēsim, tā radāšanai galu, mēs svētīsim patrim. Tā radāšanai galu, mēs svētīsim patrim. Es zinu pīķa rozi, jo lieliem spēlēsim, šo zaļo alus krūzi, mēs tukšosim patrim. Šo zaļo alus krūzi, mēs tukšosim patrim. Klausies, kā tas bija? Drusciņ pa grūti, vai ne? Kur gan tu esi redzējis 50 gadīgu ieviņu? Nu, ja nav redzēta, tad tagad būs. Nu tā. Un mēs teicu, ka jāspēlē vispār pa jaunam ir. Un vispār nav. Ko tu smejies par mani vīgo vakarā? Es tak nesmejos, nemaz. Tikai tā drusciņ. Bet zini, klausies, es negribu arī būt tā rebene. Zini, es negribu ne tās krāsnes, kur spridzināt, ne pīpēt. Bet tu tak pīpē. Nē! Jā! Nē! Jā! Es vēl zini aizvindien redzēju. Kā tu aiz mājas stūra. Vilki dūmus kā traka. Zivs mākoņas vienapkārt griezās. Un tā. Nē, tev bļuki rādījās. Tu nekas man nerādījās. Es tā visu kārtīgi noskatījos. Un pasēd šķiru. Un. Jā. Zini, tas ir lūrike. Labi, es dažreiz uzpīpēju, bet tikai mājās. Pirms gulēšanas. Es taču nekad to nedarītu šeit uz skatuves, kad visi cilvēki skatās. Vai man dieniņ, man pilnīgi rokas sāk trīcēt no satraukuma. Nu, varbūt tomēr es mirkli vari būt tomuļmātu un noņemt man to satraukumu. Nu, lūdzu, Nu, nezinu. Nu, zini, var jau mēģināt pabūties varu, bet šitāda nieka satraukuma dēļ, lai es neietu mocīties. Izdomā kaut ko jaunu. Nu, ko tad, piemēram, nu, ko? Zini, izdomā. Tu iedomājies, ka tev pakaļ dzenās cinas lielais niknais bullis. Vai man vieni jau iedomājos? Nē, būr mani ātrāk, nu palīdzi, nu. Nu, labi, sēdies nost. Kā tev
Labi, es neapvainošos. Mani sauc par Zelmu. Tā. Ai, nu pastāst. Valds, kaķis, skrien no vienas mājas uz otru māju. No vienas mājas uz otru māju. Kāpēc tas kaķis ir balts? Klusu! Vai nav vienalga? Melns suns tam joņo pakaļ. Kāpēc tad tas suns ir melns? Es teicu klusu. Tu gribi nomierināties vai nē? Nu, gribu, labi, aizlikšu roku mutē priekš. Tātad balts kaķis skrien no mājas uz māju. Melns suns tam joņo pakaļ. Skrien un skrien un skrien un skrien. Nu, skrien tā dieva viņi tā skries. Es teicu, aizver muti. Tātad. Ņau, ņau, ņau. Vau, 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 vau. Ņau, ņau, ņau. Vau, vau, vau. Rišķ. Un kaķi mūs kokā. Bet tu mēnais suns. Zem to. Dziras, guli, atpakaļ gūdī. Lai zelmai. Neviena vietā miers. Nu, kā ir? Nu, kā? Tagad tos lakstus var ņemt laukā, nu. Man liekas, ka tur bija baldriāņi klāt, man uzreiz palika tik labi. Nu, nebija nekādi baldarjāņi. Tev no maniem vārdiem palika labāk. Nu, tad... Ko nu tā? Nu, tad... Nu, vajadzētu tā kā to gudro vārdu zinātāju pacienāt. Tad to var. Šņabīt, gribēsi? Kādu šņābi? Nu, kurš tam Ingo vakarā dzer šņābi? O, nu, tu zini, kaut ko darāt, tā kā uzpost. Nu, to jau arī var. Man te vesels drotiņš un man kaut kādam sapcelis. Jāņu dienu nepazinu, kura sieva, kura meita līgo, visam ziedu vainaciņi līgo. Es sajūtu pankūciņas līgo, pašā Jāņu vakarā līgo. Jā, bija tie labas sievas līgo, nežēlojiet pacienati līgo. Ko tu te pļausties nošņājies? Nāc un paņem vienu pankūciņu. Vai, paldies! Tu gārda! Pagā, man vēl vienu vajag meitēnam. Ko vēl? Tu domā, vai īstos silmačos viss tik bāzīs savā svaru? Tiešām, nekā nebūs. Tā ne, jau es jau tikai iejūtos lomā. Un tu domā, ka tā vieviņa arī bez pankūkām dzīvo? Tā nē. Nebūs mums te šovakar nekādu veco silmaču. Mēs te visu pārspēļam pa jaunām. Tā? Nē, nu man jau nekas nav pretī. Es jau vispār. Es 3 naktis neesmu gulējis, domādam, kā man tas pirkaks ar to jostu slānīs. Ja nu tas pēkšņs varētu kaut kā izvairīties, tad līgo vakaram un cits meķis. Nu, drīkst vēl vienu to pankūsi. Nu, nāc, ņem, nu tāpēc jau sapcelis, jau zināt. Kuru tu? Palaid vaļā. Un kas dzījās pakaļ Zelmai pa to lielo rudzlauku. Un tas mēnais suns skrēja pakaļ. Kas par dūli? Kas par rudzlauku? Mans bulis stāv kūtī un ieviņ viņam pēc vainagu. Jā, kur viņš nokratīs un aptīs. Kas tu pipars tev uz mēles? Kurš vispār tādu runa par manu bulī krāvāt? Tādēļ vēl stāstīt. Es neko tādu nestāstīju. Viņa visu pat ir izdomājusi. Man taču nekas tāds prātā pat nevarēja ienākt.
tad strīdēsimies par vienkārši niknu skrejošu būli. Nu labi. Man jau nekas nav pretī. Bet jūs abas zināt, es savu lopiņu apešot neļaušu. Nu labi, tad tamburītis ir apēsts. Es iešu pēc sieri, un tad sāksim, ja? Nu tad sākam. Tā, zini, es biju viņa sētā, bet tur neviens svešs dzīvnieks nav manīts. Tad tu jau biji viensāktā, begumā. Tajā, tu to zini, pa manu bulli taļā aiznesi. Ko? Es? Nē, man saimniecēja sūtīt pēc diegiem. Ak, pēc diegiem? Jā. Pat tad sālu pīpars nevajadzēja. Nu, kas tur ko slēp? Zinu. Nu, tas ir pīnaciņša. Tas tavs nezvērs jau agri vai vēlu te tāpat parādīsies. Kad ir kāds kādi nerozara. Varbūt šo ziņu jūs abas arī manam pīndakam jau nodevāt, ka neesmu bullīti kārtīgi piesējusi. Nē, nu es jau tavējām tā taisni uz acīm neteicu. Kad tas tavs bullis vazājās par lielo lūdzu lauku un pakaļ zelmais skrien un tas stumps joņo melnais pakaļ. Man jau tavējies gluži kā rada. Nu, gandrīz krustdēls. Jā. Krustdēls, ak, Dievs, visu šī vecāka par tevi pašu. Nu, un tad mums nemaz jaunāk pīndaka šovakar nav. Un zini, vispār tev to bullu vajadzēja piesiet kārtīgi un pieskatīt. Esat gan jūs divas bļāmu dašas gadīšās kopā. Ar nu kaliešu ūdeni virsū, lai tas mēles drusku nomierinās. Bet tu tā teici, ka nekāda baļiņa ar ūdeni nebūs. Bet baļiņas arī nav. Bet ir. Kas tev ir? Spainītis! Un es šodien par modīgam. Es ar spainīti. Šitem! Es jums esmu par to virsēdu. Mums arī neko nevajag, bet zini, par šitiem izgājieniem tu esi nopelnījusies. Zini, tur nāk Pēters. Viņš nāk pa taciņu. Un zini, kad viņš atnāks, tu dabūs pērienu to, ko nopelnīji. Vai man dieniņas, vai kūtelē slēgtu rakties pindoks. Aklaus, mums jau jāiet mājās pārvērties. Tā labi jau no tiem vecajiem mikiem nekādīgi nevar izostās. Mums taču izskats jāsamēģina. Nekā nebija, zin ko. Mēs šovakar visu pa jaunam. Un nekādas vardarbības. Es sevi pēt neļaušu. Zinuļa, es taču siksnu nos neņemšu. Patiešām? Tiešām. Man jau ar visu siksnu bikts nakturas kājās. Ja noņemšu, nokritīs pavisam. Balta puķe ezerā, apmēram ap vidu. Es pēc dabas nezērājs, polšīt pakaļ brīdam. Nedzērājs. Rek, pat tagad polšiņš no kabats rēgojas ārā. Nedzērājs atradies. Nu, tad jāņos ieiedzē. Var grib? Ne negribu. Es gan drusiņ ieju.
kaktā. Nu, ja citādi nevar, nu tad esmu. Bet, zini, tu man brunčus gan augšā necel. Kas tā pa pēšanu caur tādiem bieziem brunčiem? Vai tad tev aklats biksīšu nav? Zini, ir akurāt zinādām tavu nejauko raksturu, šorīt šovu, baltas un ar rozā bantītēm. Tad ko tu klīrējies kā jauna meita? Celtos brunčus gaisā. Bet par ko tad tu mani pēsi? Profilaks pēc. Tam nevis pēšu, bet maigi iepliķiešu. Maigi taču var. Nu, davai cel brunčus gaisā. Davai! Tu šovakar vismaz latniski iemācies runāt. Nu labi. Tikai viegliņām. Labi, tu viegliņām. 1, 2, 3, 4. Kā ir? Nu nekas, izturēt jau var. Nu, tu pēdējā reizi. Kāpēc tu naibies? Tu par to taču nebija rakstīt jaunās te vecās lugās. Nu, kā lai neieknek tādā apaļā pēcpusē? Dievs vien zin, kad es tikšu tādai tuvu. Un netiks arī ņēgus nelaimīgais, kura vispār tādu žopu tūmā laidīs. Bet tu jau ielāji. Tas jau bija tikai šī vakara dēļ. Vairāk es... Koš. Labāk kaut ko uzdziedāsim. Jā. Vai tas mūsu nobeigums ir ar labu skatu? Un ko tad mēs tādu varētu uzdziedāt? Nu, zini, šito dziesmu lēnāk brauksim par tiltu. Nu, jā. Tad sēžam un uzraujam. Nu, uzraujam.
Labākajā, es tagad varu dziedāt un dejot. Māmu, māmu! Kāds mūlis norāvās, tad liek viņam galvā vaina. Izskrien no kūdris pēc izrādīja bišķo. Pēc tam aiznesās pārto roto. Antons Lukā izdziedāja kuļu norašanā. Aizskrien pakaļ. Ko lai tas? Un pēc tam tās dikticīgu lai sekot. Jā, jā. Nu, ko stāv? Ko nekustaties? Nu, tad laidieties no tām bišķēm un ķeriet to poli, vai redzat kādu skādi. Nu, man te tāds darbiņš. Nekāds tev darbiņš nav tev jābūt te manam dūdaram. Tu tas arī būsi. Nebūšu. Nu, kāpēc? Man kāja nav stīva. Es neprotu stīvu dabūt. Te tik vien tās bērns, ja? Kas tev te kas tev? Kur man to kaste? Jā. Nu, zini, šitos te ņem skaureņus, šitos liksim apakaļ, tos tērēs, un liec pie cepela klāt, un tā būs tev ir stīvums, ir zinās, kur kāja pievilkt. Un pie kuras kājas tad man būtu jāliek? Nu, zini, liec labām, pie labās tā būs drošāk. Bet zini, es no tā teksta ne viena vārda nezinu. Tā jau nav nekāda problēma. Vispār mēs šogad spēlējam tā jaunā. Un tev nevajadzēs neko zināt. Tev būs tikai jādara to, ko es teikšu. Tev tikai būs jādara tas, ko es tev teikšu. Nu, ne jau tas tev tagad ir jāsaka, bet tas, ko es vēlāk teikšu. Ne jau tas tev tagad ir jāsaka. Tas, ko vēlāk. Hanti, tas ir dūdā. Es vēl neesmu savu tekstā. Es esmu vecs muļķis un neaptāsts tēviņš. Es esmu. Es esmu vecs muļķis. Nu, ko lai dara ar tevi? Nu, kur lai citu dūdaru dabunu? Svinkaus jāņem visi aizņem. Jāmokās, un tev būs. Nu, un vismaz tā kā ceļos nomesties vari? Nē, Ja, nu, kas tev atkal? man kājas Nu, bet roku man jau saņemt var. Un tagad saki, es tevi mīļoju. neteikšu. Nu, kāpēc? Tāpēc, ka es tevi itin nemaz neesmu mīļojis. Cik vai tad es tev prasītu, lai tu Ganskis mīļot Mariannu? Nē, es tev prasotu, kā dūdārs mīļotu mani kaut drusciņ kā Antoniju. Nu, labi. Es tevi mīļoju. Vai tad sirsnīgāk nevar? Es tevi mīļoju. Tagad saki, es gribu, lai tu esi manējā. Gribu, lai tu esi manējā. Tas labais Anci. Un tagad ļoti mūktes. Ko? Arī tas vēl? Par ko tad tas vēl? Es tik sen neesmu nevienu sievišķi bučojis. Ak, tā! Nē! Nu, tad es varu.
kādi. Papārdas zievi jau meklēji. Būt viņi pagaidījuši, kamēr satūks. Nevis tajā gaišā dienas laikā sienas zārdā. Mēs savu skatu mēģinājām. Jā? Jā. Pirmo reizi dzirdu, kad Rudolfs un Antonija šito lietu pašā Jāņa vakarā, kad tik daudz cilvēku skatās. Tur sienas zārdā. Vai nav vienalga? Sienas zārdā vai stāvs? Ja? Būtu labāk savu skatu samēģinājuši un beidziet demtu alu. Vakaram taču neizturēsiet. Jā, ko tik nenāks ieraudzīt? Nu par to alu. Par to gan lai liek mūs mierā. Vai tad tam kāds stiprums? Skaidrs, ka nav. Un kas tad tie par Jāņiem bez alu? Aiziesim vēl pēc viena kaut. Ejam. Klau, uzrausim šito dziesmu, lai balsis iesildīt. Kur dievs? Nu šito pašu! Šis stāsts, ko jūs dzirdēsiet, nebūs pārāk jauns, jo visiem sen zināms, cik alkohols ļauns. Ja no rīta esi jūtu, ka galvā man svins, tad zinu, ka maisīts ticis viskijs un džins. Tāpatās no ruma, vai gaištas vai tumšs, kad dzēru, tad uzvedos vēlāk kā dumšs. Kad citiem dārgs šampāniets rodas rais, tas man tikai vēderā burbuļus tais, jo man garšo alus, vai kā garšo tas. Un pārējie dzērieni pēkšņi mums atklāti ir tikai salmas gas, jo man garšo alus, vai kā garšo tas. Un pārējie dzērieni pēkšņi mums atklāti ir tikai salmas gas. Jā, šitā gan mums varam brašs sanāk. Jo, varen brašs. Klau, tad tev tas skuķēns tā drusku patīk, vai ne? Kāds vēl skuķēns? Nu tā kieucis! Pagāj, nu ķienobučo ievīt. Starp tev īstais bučotājs atraties, padomā, cik tev gadu? Mēs tikai mēģinām savu skatu, bet tu vēl kausies. Šeit tev pretī. Tu vairs visas manas puķis izsvaigi, ja nu kas salasīt. Nelasīšu, tu pirmā sāki. Tad es kliekšu. Ļausties cik vien grib. Palīgā! Nu kā, labāk valīs? Neviens taču tāpat nenāk. Palīgā, palīgā, palīgā! Kas tad ievidēja par vainu, ka tāds lietas kā lai es tevi nesabuču? Kā, ka ne? Bet šī sāk kauties un pēc tam vēl ļaustīties. Nu tad tur jau, būs slikti bučojas. Pamēģināšu es. Jāni, ar jums taču nebušošos, vai taču pa savam spēlējam? Tas nespēj. Viņi tev dikti iekaust. Sieviete paliek sieviete. Viņam jau nekad neko pa prātam nevar izdarīt. Evo, tas mums tur Aliņš vēl ir? Pišķiņ vēl ir. Kā ūdens uz šurkstošām oglēm. Kas tu arī doldu palicis? Mūs pēdējo aliņu iztēm. Ja tik jau šodien zināt, kas tu notika, jau bitēm kāvāmies un bolim pakaļ skrējām, padzerties gribējās. Ko? Tas lielais bulls bija atrāvies? Kā tad? Kā tas ievutas kaut kādas tur tās puķis sabāz starp ragiem, kā tas no ķēdes nost, nāk davajam stāvli iekšā. Nu jā, kā vienmēr viss nelaimes tikai no sievietēm.
Bet kur mēs tagad aviņu ņemsim? Ko īt? Tur jau Ants esam mučelstiepšu, būtu gājuši labāk palīgā. Nu jau esam mučeli, tad aiziet Rūdo. Aiziet! Kā? Arī tukšs. Nu nekas. Drīz jau būs sievas ar sieru un vīri ar aliem. Līgo vakars jau ir tikko sācies. Ai, laikam viena bite būs iedzēlusi. Lūdzu, kas to izdomā? Nu, Pēter, ko tad tu te tā viens pats sēdi, ko? Mēs jau redzi savu skatu samēģinājām, bet tev, ka būs jādzied, nezinās vārdus. Gan jau gan, kurš tā nezina līgo dziesmas. Tu, Anniņ, pēsies, kas man tai vajag? Kurējā? Šijā. Nu, vaigs kā vaigs. Nē, nu, bišķi tā, ka sapāns, ne, ka zoks tā? Nu, bet tā tovu nebūtu. Tā ne jau kāds uz sakars zobam ar alu. Laikam bija tiekot. Vai tu zalo neredzi? Pagaid. Apskaties. No, ir. Jau mudīgi ārā. Tas gan bija sāpīgi. Nu, mans laiks būs pēc pāris stundām kā futbola bumba. Nebūs. Tu neuztraucies. Es tev varu nozot. Un tā tas pampums noies. Tu proti burties? Kas tad to mūsdienās neprot? Listen, sēd nost. Sēdus jāpstīlā. Kaktiņš. Tas laiks, ja? Melna vārna lido šur. Lido šur. Un noņem tam Pēterim to pampumu nost. Tad tu vari lidot uz visām pusēm. Krāp! Krāp! Nu, ko tu klusē? Ko tu man teiksi? Nu, jāķēs. Kāpēc? Nu, tu gribi, lai tev tas laiks vēl ir sāpāms uz jāņem ko? Nē? Nu, tā ķēc. Vai tad skaļāk nevar? Un palidot arī višku laiku, es tev rādīšu priekšā. Melna vārna aplidoja līgo. Šādu vakarā ir līgo. Nogaršoja alu sieru līgo. Apsarās papagas līgo. Dievs, kas tevi dara. Nu, vēl tikai jānogaida tā. Un tagad ej mājās un atkārto vārdus, jo drīz viss pārējie arī būs klāt.